Lasījums no Jāņa Lazmas grāmatas 21. nodaļas, kas ir arī šodienas prediķa teksts. Tad es ieraudzīju jaunas debesis un jaunu zemi, jo pirmās debesis un pirmā zeme bija zudušas, un jūras vairs nebija. Es ieraudzīju svēto pilsētu, jauno Jeruzālemi nokāpjam no debesīm, no Dieva, kā līgavu sapostu un izrotātu savam vīram. Es dzirdēju varanu balsi atskanam no troņa. Redzi, Dieva mājoklis pie cilvēkiem, un viņš mājos kopā ar viņiem, un viņi būs viņa tauta. Pats Dievs būs ar viņiem, un būs viņu Dievs. Un Dievs noslaucīs visas asaras no viņu acīm, un nāvis vairs nebūs, nec bēdu, nec vaimanu, nec sāpju vairs nebūs, jo viss bijušais ir pagājis. Tas, kas sēdēja tronī, teica, redzi, es visu daru jaunu. Tad viņš teica, raksti, jo šis vēstījums ir uzticams un patiess. Un viņš man sacīja, tas ir noticis. Es esmu alfa un omega, sākums un gals. Tā kunga vārds. Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejas 25. Nodaļā. Kad cilvēka dēls nāks savā godībā un visi eņģeļi līdz ar viņu, tad viņš sēdēs savā godības tronī un visas tautas tiks savestas viņa priekšā. Viņš tā šķirs, kā gans nošķir āvis no āžiem, un nostādīs āvis sev pa labo roku, bet āžus pa kreiso. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labi, jūs mana tēva svētītie, nāciet, iemantojiet valstību, kas jums sagatavot kopš pasaules radīšanas. Jo es biju izsalcis, un jūs devāt man ēst. Es biju izslāpis, un jūs devāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs mani uzņēmāt. Es biju kails, un jūs mani apģērbāt. Es biju slims, un jūs mani apraudzījāt. Es biju cietumā, un jūs nācāt pie manis. Tad taisnie viņam jautās, kungs, kad mēs esam tevi redzējuši izsalkuši un esam devuši ēst, vai izslāpuši un esam devuši dzert? Kad mēs esam tevi redzējuši kā svešnieku un uzņēmuši, vai kailu un apģērbuši? Kad esam tevi redzējuši slimu vai cietumā un esam nākuši pie tevis? Un ķēniņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Tad viņš sacīs arī tiem, kas pa kreisi, ejiet prom no manis, jūs nolādētie, mūžīgā ugunī, kas sagatavota velnam un viņa eņģeļiem. Jo es biju izsalcis, un jūs nedevāt man ēst. Es biju izslāpis, un jūs nedevāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs mani neuzņēmāt. Es biju kails, un jūs mani neapģērbāt. Es biju slims un cietumā, bet jūs mani neapraudzījāt. Tad arī tie viņam jautās, kungs, kad mēs tevi esam redzējuši izsalkuši vai izslāpuši, vai kā svešinieku, vai kailu, vai slimu, vai cietumā, un neesam tev kalpojuši. Viņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs neesat man darījuši. Un tie ieies mūžīgā sodībā, bet taisnie mūžīgā dzīvībā. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdar mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Stāsta, ka rabī Mendels vēl pirms savas nāvis
esot ļoti gribējis redzēt debesis un elli, lai saprastu, kas ir atšķirība starp tām abām. Iespējams, viņš tāpat kā daudzi citi cilvēki gribēja no tuvākās pirmdienas vai 1. Janvāra vēl paspēt sākt jaunu dzīvi, nu, lai vismaz pēc nāves nonāktu pareizajā vietā. Un viņam pakaļ esot ieradies pravietis Ēlija un nogādājis viņu kaut kādā milzīgā telpā. Tās vidū bijis liels pavards, uz kura bijis uzlikts katls ar ļoti smaržīgu un acīm redzot garšīgu zupu. Apkārt bija sabūvēts apaļš galds, pie kura sēdējuši daudzi, jo daudzi cilvēki, ar garām, garām karotēm. Un visi izskatījušies izvārguši, nelaimīgi, tuvu bada nāvei. Jo karotes bijuši tik garas, ka neviens neko nav varējis ar tām iebāst sev mutē. Rabī Mendels no redzētā tā pārbijies, ka izskrējis laukā. Pēc mirkļa pravietis Ēlija ievedis viņu citā telpā, kas izskatījusies precīzi tāda pati, kā iepriekšējā. Lielais pavards, katls ar smaržīgo zupu, daudz ļaužu ar tikpat garām karotēm, tikai šoreiz pie galda sēdošie visi bijuši apmierināti, priecīgi un pēduši, jo, kā jau to droši vien nojaušam, ar garajām karotēm ēdinājuši viens otru. Lūk, šis nelielais tei vai anekdotiskais rabīnu stāstiņš patiesībā aicina aizdomāties par ļoti nopietnu tēmu. Kas ir debesu un elles patiesie kritēriji? Kā mēs varam atšķirt vienu no otras? Kāda ir jābūt mūsu dzīvei, lai mēs, ja tiešām bažījamies par savu mūžību, nu vismaz zinātu pareizo virzienu, kurā raudzīties, uz ko tad ar Dieva žēlistību un palīdzību tiekties. Rīt, kā zinām, ne tikai pirmdiena, bet arī 1. Janvārs, jauna kalendāra gada sākums, varbūt tas ir pietiekams iemesls, lai vēl pēdējā brīdī par šiem jautājumiem nedaudz padomātu un pameklētu kādas atbildes. Kā mēs to dzirdējām lasījumā no Jāņa atklāsmes grāmatas, tās autors vēlas sniegt savu pienesumu šajās pārdomās par nākotni, par mūžību, par cilvēku likteni un attiecībām ar Dievu. Viņš raksta, es redzēju jaunas debesis un jaunu zemi, jo pirmās debesis un pirmā zeme bija zudušas un jūras vairs nebija. Ko nozīmē šie noslēpumainie vārdi? Kas ir šī neparastā vīzija? Ko tieši caur šiem daudznozīmīgajiem tēliem atklāsmes grāmatas autors centās pavēstīt? Nu, pavisam noteikti to, ka reiz pienāks tādi laiki, kad realitāte būs pamatīgi mainījusies. Tik ļoti viss būs mainījies, ka to var salīdzināt ar iepriekšējās zemes un iepriekšējo debesu bojāju un jaunu debesu un jaunas zemes parādīšanos. Turklāt nebūšot arī vairs jūras. Bet tomēr, kā to saprast? Kā tas izpaudīsies? Kā tad mēs to piedzīvosim? Redziet, fiziskā nozīmē. Debesis un zeme, tie ir tādi fundamentāli atskaites punkti, tādi fundamentāli līmeņi, starp kuriem mēs šajā pasaulē dzīvojam. Un tie ir tik ļoti sasaistīti ar mūsu eksistenci, ka jebkura visniecīgākā šķietamākā atkāpe no tiem pamatīgi ietekmē un apgrūtina mūsu dzīvi, piemēram, mūsu pašsajūtu. Vien tādu piemēru, vai jums ir gadījies kādreiz, ka braucot automašīnā, jums paliek slikti? Nu,
skatāties tur telefonā kaut ko vai kādu grāmatu lasāt un jūtat, paliek slikta dūša. Redziet, tā kā mūsu acis tajā brīdī iespējams ir pievērstas, lūk, telefonam vai grāmatai vai kartei, vizuālā informācija liecina, ka mēs nekustīgi sēžam krēslā. Bet tajā pašā laikā skaņas informācija, apvienojumā ar iekšējo ausu šķidrumu, kas tur kustās, liecina, ka mēs pārvietojamies. Smadzenēm ir pretrunīga informācija, un tās nospriež, ja tā var teikt, ka mēs esam nonākuši kaut kādu murgu vai halucinācijas stāvoklī, ko visticamāk ir radījusi saindēšanās. Un ar to mēs, kā zinām, ķermenis vislabāk tiek galā parasti, piedodiet, vemjot. Tas ir viens no izplatītākajiem skaidrojumiem, kādēļ lielai daļai cilvēka automašīnā paliek slikti. Un ko tādās reizēs iesaka darīt? Skatīties ārā uz priekšu pa logu, tā, lai skatiens ir vērsts pēc iespējas tālāk uz horizontu, saskarsmes vietu starp debesīm un zemi. Jo tādā veidā gan vizuālā, gan audiālā informācija atkal tiek sinhronizēta, un smadzenes zina, mans ķermenis pārvietojas. Turklāt, jo tālāk uz priekšu mēs raugāmies, jo lēnāk šķiet kustība, kas palīdz smadzenēm nomierināties, jo cilvēks tiešām nav veidots, lai dabiski pārvietotos ar 100 km stundā lielu ātrumu. Lūk, viens tāds pavisam negaidīts veids, kā fiziskās debesis un zeme izrādījušās neatņemama izdzīvošanai un labsajūtai absolūti nepieciešama atskaites sistēma. Un īstenībā šādu atskaites punktu, šādu atskaites sistēmu mūsu dzīvē ir daudz, daudz vairāk, nekā mēs to domājam. Kādi no tiem ir, jā, ārēji, fiziski, kādi savukārt ir iekšēji, fizioloģiski vai psiholoģiski, kādi no tiem ir dabiski, nu, kādus mēs paši esam izveidojuši mākslīgā veidā. Bet tā vai citādi, bez šādiem atskaites punktiem, orientieriem, cilvēka dzīve vispār nav iedomājama. Tad lūk, kad Jāņa atklāsmes grāmatā ir minētas debesis un zeme, jaunas debesis un jauna zeme, ko viņš ar to domā? Vai tiešām zemes lode zem mūsu kājām, un atmosfēru virs mūsu galvas? Vai šis ir stāsts par kādu kosmiska mēroga katastrofu? Es drīzāk uzdrošinātos sacīt, ka runa lūk ir par atskaites sistēmas, par orientieru maiņu, fundamentālu orientieru vērtību maiņu, un turklāt ne tādu ārēju atskaites sistēmu, bet iekšēju orientieru maiņu. Atceramies rabī Mendelu un cilvēkus ar garajām karotēm. Ārēji viss bija viens un tas pats. Cilvēku attieksmes bija dažādas. Cilvēku iekšējie kritēriji bija dažādi, kas radīja šiem cilvēkiem tik atšķirīgu rezultātu. Kā to precīzi formulēja kāds amerikāņu mācītājs, pārdomājot šo rabīnu stāstiņu, elle ir nepiesātināma vēlme paņemt no katla to, kas man ir nepieciešams. Elle ir vientuļnieka bats. Debesis ir dzīvības dāvanas saņemšana un dalīšanās ar to. Debesis ir kopība. Un tā, draugi, ir iekšējās attieksmes maiņa. Tā ir iekšējās atskaites sistēmas maiņa. Cilvēks piedzīvo jaunu izpratni, jaunas debesis un jaunu zemi.
viņam parādās jauni, fundamentāli jauni orientieri, kas ļauj realitāti interpretēt jaunā veidā. Līdz ar to parādās jaunas reakcijas, kļūst iespējama jauna, citādāka rīcība. Bet kas to dara iespējamu? Kas maina mūsos šo atskaites sistēmu? Kas maina mūsos tos orientierus? Vai tie esam mēs paši? Vai mēs varam tos attiecīgi izvēlēties, uztrenēt? Nu, saskaņā ar Atklāsmes grāmatas autoru vīziju un pārliecību, šķiet, ka nē. Tas nav tas, ko mēs paši darām. Tādas visaptverošas parādības kā debesis un zeme, kas nosaka un ietekmē cilvēka dzīvi tādā fundamentālā veidā, tas nav cilvēka paša darbības rezultāts. Tas ir Dieva darbs. Cilvēce, protams, nereiz vien ir bijusi lieciniece pamatīgām pārmaiņām sabiedrībā. Tiešām tādām pārmaiņām, kas tālāku attīstību ietekmē visnotaļ radikāli. Taču šīs pārmaiņas nekad nav atsevišķu cilvēku un pat ne konkrētās sabiedrības sasniegums. Tie vienmēr ir daudz, daudz lielāki procesi, kuru gaita patiesībā ir neapturama. Konkrētie cilvēki šos lielos procesus varbūt var palēnināt vai pātrināt, taču ne ierosināt vai atcelt. Nu, kaut vai, piemēram, ja domājam par tādu parādību kā reformācija 16. Gadsimtā, vai verdzības atcelšana 19. Gadsimtā, vai padomju savienības sabrukums 20. Gadsimtā. Nemānīsim sevi. Šādus un līdzīgus notikumus mēs neradām. Mēs tajos vien piedalāmies. Tā arī mūsu garīgajā dzīvē. Ievērosim Atklāsmes grāmatas autora izteiksmes veidu. Viņš saka, es tiku aizrauts. Viņš saka, es ieraudzīju, es izdzirdēju. Ar viņu kaut kas notiek. Viņā kaut kas notiek. Viņā kaut kas mainās. Viņš vēro, kā pamazām izplēnē sākotnējie dzīves uzstādījumi. Viņš piedzīvo, kā pamazām veidojas jauni. Viņš aizvien skaidrāk apzinās šo jauno pieredzi un pamazām piedzīvo iepriekš nezināmu jaunu realitātes dimensiju. Dieva klātbūtne cilvēka dzīvē. Redzi, Dieva mājoklis pie cilvēkiem, un viņš mājos kopā ar viņiem. Un viņi būs viņa tauta, pats Dievs būs ar viņiem, un būs viņu Dievs. Lai izteiktu Dieva klātbūtni cilvēku dzīvēs, autors šeit lieto to pašu vārdu, kas jaunajā derībā vēl atrodams vien Jāņa evaņģēlijā. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Un es sacītu, lūk jaunās debesis un jaunā zeme, lūk jauna atskaites sistēma, jauni orientieri, citādākai dzīvei. Žēlastība un patiesība. Žēlastībai un patiesībai jaunās derības skatījumā ir jākļūst par mūsu dzīves jauno horizontu. Horizontu, pie kā pieskaņoties. Horizontu, kas palīdz atgūt līdzsvaru. Horizontu, kas allaž jāpatur prātā, lai slikti nepaliktu. Un tas cita starpā ir vienīgais veids, kā Dievs mājo starp cilvēkiem.
visur tur, kur viņa žēlastība un patiesība iemiesojas. Sākotnēji vispilnīgāk Jēzu Kristu, pēc tam caur Svēto Garu, arī mīlestības pilnās attiecībās cilvēku starpā. Kā jau Kristus sacīja, ja jums būs mīlestība savā starpā, visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi. Tas arī ir būtiskākais, kas mums ir jāzina par atšķirību starp debesīm un elli. Zupas katls, garās karotes ir tikai ilustrācija tam, ka dzīve bez mīlestības patiešām līdzinās ellei, bet dzīve ar mīlestību un rūpēm vienam par otru ir debesu valstība. Ja kāds gribētu iebilst, ka mīlestība jau nu ir tik izplūdis vārds, kā ar to var saprast pilnīgi jebko, tad atliek ieskatīties Pāvila pirmajā vēstulē Korintiešiem, kur viņš par mīlestību raksta pietiekami konkrēti. Mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdīga, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nav nepiedienīga, nemeklē savu pašu slabumu, neskaišas, nepiemin ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā panes visu un uzticas visam. Tā cer uz visu un iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Un tā kā jaunā derība apliecina, ka Dievs ir mīlestība, tad mēs varam secināt, ka šeit ieraugām Dieva patieso būtību. Mēs varam vārdu mīlestību vietā ielikt vārdu Dievs un redzēt to, kāds viņš ir. Taču ne tikai. Tikpat svarīgi vārda mīlestība vietā būtu kādreiz pamēģināt ielikt pašam savu vārdu. Respektīvi pamēģināt šo tekstu izlasīt pirmajā personā. Varbūt tā varētu būt jaunā gada apņemšanās. Pēc iespējas regulāri sev atgādināt, kāda izskatās tā dzīve, kādu Dievs vēlas man sniegt. Kāds izskatās cilvēks, par kādu Dievs mani pamazām veido. Jo galu galā viņa tēls un līdzība ir taču viņa nodoms pie manas dzīves. Kā būtu, ja mēs šo tekstu lasītu pirmajā personā? Es esmu pacietīgs, es esmu labvēlīgs, es neesmu greizsirdīgs, es nelielos, es neesmu uzpūtīgs, es neesmu nepiedienīgs, nemeklēju savu pašu labumu, neskaišos, nepiemin ļaunu, es nepriecājos par netaisnību, bet priecājos par patiesību. Es panesu visu un uzticos visam. Es ceru uz visu un izturu visu. Es nekad nebeidzos. Lūk, jauna dzīve. No pirmdienas, no 1. janvāra. Āmen.